Es esmu Līna Krūmiņa. Šobrīd žurnāla Playboy redaktore. Bet žurnālistikā kā tādā esmu pat paskaitīgi, ka es esmu jau 17 gadus. Es vienkārši kaut kas nenormāls un neticams man pašai. Jo es sāku tā kā, strādāt vietējā avīzītē. Bauskā es esmu pati no Bauskas vēl vidusskolas laikā. Ko iesaku arī darīt visiem, kas vispār domā saistīt ar šo jomu, jo tas ir ļoti, ļoti noderīgi pēc tam vēlāk. Savukārt žurnālā Playboy es esmu kopš pašiem tā sākumiem. Tas ir kopš 2010. Gada oktobra. Un esmu ļoti priecīgi un ir ļoti interesants darbs, ka šeit ļoti patīk. Tas lēmums par Playboy Latvijā īstenībā bija diezgan interesants, jo iespējams kāds atcerās iespējams vairs nesākumā. Viena cita liela Latvijas izdāniecība bija nodomājusi veidot žurnālu Playboy. Bet viņi jau pat tā kā bija ieradījuši ļoti nopietnas sarunas, vai tikušies ar Playboy Amerikas birojā cilvēkiem. Un tad vienā brīdī sākās tā nelaimīgā krīze, kas tika visiem sajāca galvas, plus šī izdāniecība saprata, ka viņi uztaisīs diezgan nežēlīgu konkurenci savam jau žurnālu, kas ir šāda vīriešu dzīves segmentā. Līdz ar ko viņi attiecās no šīs idejas. Savukārt Amerikas Playboyam, protams, ir interese Playboyam globāli paplašināties. Playboy šobrīd ir, ja es nemaldos, 28 vai 29 valstīs. Līdz ar ko viņa tā Latvija joprojām bija kā intereses punkts. Tas nekas tā runa, ka mēs esam mēdzi, kas tā kā es nesu vienalga, esam interesanti. Un līdz ar ko viņa meklēja citas iespējas, meklēja citas izdevējas. Un savukārt izdāniecībā dienas žurnāla līdz tam nebija tāda īsta vīriešu dzīves stila žurnāla. Mēs, protams, bijām priecīgi izmantot šo iespēju. Un, jā, 2010. Gada oktobrs bija tas brīdis, kad iznāca pirmais numurs. Mēs visi bijām ļoti excited, kā lai to latviski nesaks īsti no aizrātības entuziasmu pilni. Jo prājām tādi esam un uzskatām, ka strādājam maksimāli, cik labi mēs varam strādāt, lai uztaisītu šo žurnālu. Tas, kas esmu dzirdējis jautājums, nu jums jau tur viss ir tulkots. O nē, mums tulkots ir, nu, 10. Daļa varbūt, 15. Daļa reizē. Mēs paņemam no amerikāņiem to labāko, kas viņiem ir. Jo, protams, viņiem ir intervijas ar kādiem megastāriem, no kuras mēs nekad nevaram dabūt. Tas pats Tarantino, tad, kad viņam nāca ārā jaunā filma par Django vai Medzi Dēmons mums ir bijis un visādi citādas zvaigznes, ko mēs paši nedabūtu. Kas ir tas viens no lielajiem plusiem, ko mēs viņam dabūtu no amerikāņiem. Plus viņiem ir ārkārtīgi labi izstrādāti, fenomenāli pētnieciski raksti par ļoti daudz un dažādām un interesantām tēmām, ko arī mēs labprāt notulkojam latviskam un publicējam pie sevis, jo tas ir saturs, ko mēs savādāk nedabūtu šeit Latvijā. Uz vietas mums vienkārši nav tāda resursa, lai kaut ko tādu izstrādāt. Līdz ar ko tā mūsu formula ir paņemt vislabāko no amerikāņiem, ko mēs varam paņemt, un visu pārējiem mēs taisam uz vietas. Ok, mums ir norādījums. Mums ir obligāti jābūt rubrikai padomdevējs un obligāti jābūt rubrikai anekdotes. Tas ir must have obligāti. Tas ir pilnīgi visos žurnālos, visos plēbajos, kas ir jebkurās citās valstīs. Bet viss pārējais, tas ir absolūti mūsu brīvi izvēle. Ok, savu Latvijas vīrieti. Tas pats, kas interesē, nu, es nezinu, kas interesē visu. Protams, mums viss interesē, kas notika politikā. Un tāpēc mums ir kaut kāds intervijas, pēc iespējas maksimāli dziļākas ar politiķiem, ar ekonomistiem, ar cilvēkiem, kuri lēma vai kuri ir bijuši pie lemšanas. Un tāpēc varu pastāstīt, kā ir veidojušies kaut kādi lēmumi, kā viņi ir pieņemti un kas tam visam ir apakšā. Bet tikpat labi, protams, ka interesē ne tikai tas saucamies smagais galds, kas ir politika vai ekonomika, bet interesē arī kaut kādas izklaidējušas lietas un tas pēc sports dažādas, jā, sportojai, kur mēs pievēršamies. Meitenes, protams, visiem patīk skaistas meitenes, bet tas pats veselība kaut kādas stilas. Kādu plēbājā nerakstīšu tādā tonalitātē, kā es, piemēram, rakstu žurnālu Muna, hei, foršā, tur. Jaunās sacēļas šo sezonu ir tāds un tāds, ko man arī patīk rakstīt, ja man paši tas interesē, man tas liekas forši. Playboyā, protams, tev ir jārēķinās, ka tu runā ar vīrieti, un tāpēc tur tādi hi-hi un ha-ha noteikti īsti neinteresies. Tad, kad es rakstu, es iedomājos, nu kā es šo te tēmu izstāstīšu savam draugam tā, lai viņam būtu interesanti. Un tad pie tā es arī tur, jā, es teiktu, ka tur ir nedaudz vairāk tā kā lietišķuma, nedaudz kaut kādas, mazāk emociju, vairāk loģikas. Pirmkārt, tā noteikti ir iespēja satikt cilvēks, ko es, nu, citādāk nekādīgi nesatiktu. Es esmu intervējusi un sarunājusies ar, nezinu, ar Latvijas labākajiem sportistiem, ar Latvijas kolēģiem labākajiem zinātniekiem, ārstiem, sarunājusies ar ārzemju dažādiem cilvēkiem.
bijusi absolūti fantastiskos komandējumos uz kaut kādām vietām un valstīm, kur citādākas noteikti arī neaizbrauktu, jo vienkārši tā pieeja tā informācijai kļūst citādāka, un tas ir mega interesanti, tas ir ļoti aizraujoši, nu, man ļoti patīk, es tiešām jūtos laimīgi par to. Tāpēc, turklāt, tas vēl viens pašais faktors, tas, ka katru dienu ir kaut kas jauns un kaut kas interesants, un garlaicīgi nepaliek. Protams, tajos brīžos ir kaut kas garš raksts, un tev vienkārši jāšifrē tekstu, okei, okay, jā, tas ir tāds nedaudz boring darbs, ja tas ir ļoti tehniski, tev vienkārši tu savadi. Nu, bez tā nevar, tā ir garozina, kas ir jāizdara, bet citādāk satikt Kevinu Spacey vienā istabā dzert ar viņu tējumu un papļāpāt. Nu, tas nekas, ka tas bija uz 15 minūtēm, nu, vairāk viņš tā kā neļāvās tiem žurnālistiem, bet, nu, come on, tas ir tik forši. Tāpēc es uzskatu, ka jā, man ir baigi paveicies. Garlaicīgi man nepaliek, tas nav tā, ka, ai, nu, atkal es tevi tieši kaut ko intervēti, jā? Nē, man tā nav nekad. Es pieļauju, ja tu baigi iesēties kaut kādā vienā tēmā, no vienas puses tu ļoti iedziļinies un kļūst tāds tā kā eksperts šajā ziņā, no otras puses vegā rutīna var iestāties. Man ir visu laiku bijis tā, ka es neesmu to rutīnu paspējis noķert, jo es esmu sākus, ok, es esmu sākus ar tādu vietējo rajonu avīzīti, kas bija kaut kāds pilnīgi absolūti viens stāsts ar vietējām ziņām no policijas vai no ātrās palīdzības par to, kas noticis nedēļas nogalē, kas bija arī vēl forši un interesanti, man ļoti patika. Pēc tam es esmu strādājusi avīzē, kas ir viena no Latvijas lielākajām avīzēm. Sākus jauniešu pilkumā strādāt, rakstīt par kādām jauniešu lietām, kas bija vēl studiju laikā, kas bija baigi forši. Tāpēc tādējādi tu tā kā dabūt to feelingu, kā arī jāraksta. Un tu mācis, tāpēc, ka tu nevar iemācīties rakstīt tikai no tā, ko tev augstskolā pasniedz. Nav vajag, nu tas ir vienkārši aizmirsti. Tas bija viens no tādiem pirmajiem aplauzieniem, kad mēs aizgājām praksēs pirmajās, un, protams, ka tu no augstskolas praksē ir sajūt, ka nu tu tik visu zini, un tad zini visas teorijas un visu kā vajag, un tajā brīdī, kad tu atdod to savu pirmo darbiņu, tu redaktors, tu ir kas tas tāds? Kā kas tas tāds? Nu, bet kas tas tāds ir? Kāpēc domāt, kā tu vispār šis interesē? Ko tu tur vispār esi uzrakstījis? Tas vispār nekā nedara, tad ir tāds, ak, šausmas, ko tagad darīt? Bet vienīgais, kā tu to vari iemācīties, ir darot. Un es esmu mega pateicīga visiem saviem pirmajiem redaktoriem, kuri darīja, ko tas bija šausmīgi. Tādod rakstu, un redaktori vienkārši pilnspāli izlabo un iedod tev atpakaļ, dāja labo visu šito iekšā. Un tev savu man liekas, oh, Dievs, nu kā, nu tur vispār pusi ir pārrakstīta, pāršīrtot un ko. Bet tas patiesībā ir labākais veids, kā tu vari iemācīties rakstīt, jo tajā brīdī, kad redaktors labo jau ekrānā, jau vienkārši drukā pa virsstājiem tekstam, tu jau neredzi tās izmaiņas vairāk. Un tāpēc, jā, es esmu tiešām pateicīga visiem pirmajiem redaktoriem, kuri ir ņēmušies ar mani un kuri mani mācījuši rakstīt. Un pēc tam Latvijas avīzē, jā, no šīta jauniešu pielikums aizgāja uz ziņām, kas jau bija pilnīgi cita lieta un mega interesanti, vienkārši fantastiskas. Rakstīt par to, kas notiek valsts prezidenta kancelējā un brauc līdzi valsts vizītēs, un tas bija vispār tāda pieredze tur, nu, jā, ar Vairu Rīķu Freiburgu, tā ir fascinējoša sieviete, joprojām, nu, absolūti. Tas, kā viņa māk strādāt uz auditoriju, kā viņa māk runāt tā, lai visus uzrunātu un aizkustinātu, un es esmu redzējis, kā viņa runājas publiskajās lekcijās pašā Zviedrijā, visi auditorija raudēja, es tam skatījos, viens pa labi slava kāds, otrs slava kāds, un man arī pašai kamals kaklā, un tas ir absolūti fascinējuši satikt tāds cilvēks, un redzēt, kā viņi darbojas, un iedusmoties no tā, un mācīties. Un savukārt pēc avīzes, tad aizgāju strādāt uz vienu no lielākajiem ikmedējas sieviešu žurnāliem, kas atkal bija pilnīgi cita realitāte un pilnīgi cits formāts. Un es atkal mācījos no jauna rakstīt, tāpēc, ka tu nevari rakstīt tā kā ziņās, ka fakts tāds notika tas un tas, nu, vispār aizmirst atkal saķēja ar galu un domāju, ko no manis grib galvenā redaktāra, tāpēc viņi man saka, ka nav labi. Bet, nu jā, es atkal mācījos un man atkal bija baigi interesanti, ka tu saprati, ka var rakstīt ar sajūtām. Un patiesībā tas, kas man daudz vairāk aizrāja nekā rakstīt par aktualitātēm kā ziņām, bet mācēt uzrunāt to cilvēku tā, lai tu dabūtu to sajūtu, jā. Un tas ir baigi forši, jā.
strādāju tautas balsī, kas bija atkal pilnīgi cita pieredze, kas bija vienkārši tā, nu, jā, ļoti interesanti, diezgan nežēlīgi, ļoti interesanti. Televīzija ir ļoti ātras mēdijas, kur arī tev ir baigi jādomā, kā tagad pateikt, kā noturēt to uzmanību. Tas divu minūšu sižets, kas liekas tik šausmīgi īsts, kur tev vajag daudz pateikt, un kur tev vajag pateikt tā, lai tas aizķertos, un ko es nebiju arī iepriekš nekad mācījusies, ko es vienkārši mācījos tur uz vietas. Traki bija sākumā, bija baigi traki, bet nu, pēc tam bija interesanti, jā, man patika. Bet kaut kā tomēr tā rakstīšana man tā kā vairāk iesaistīja, tā kā bija iespēja iet atpakaļ, man uzaicināja tā kā atkal uz presu, tad es sapratu, ka tā man īstā lieta. Cilvēki ļoti izvēlās, par ko izmet naudu, pēc ka tev ir tik milzīgi daudz labu satura internetā, tie paši blogi. un ja tev ir blogs, kur tu vari lasīt to, kas tev interesē par brieti, tad jautājas, kāpēc tev izdod naudu par žurnālu. Žurnāls iedod feelingu, noteikti, nu, tu blogu nevari gulēt vannā lasīt īsti, nu, tā kā savu smartphone būtu žēl vannās riskēt samērcēt, līdz ar ko tas žurnāls, tas glācētais papīrs, protams, arī viņš iedod feelingu, bet, nu, jā, tev vajag panākt, lai cilvēks to novērtē, protams, vēl ir ieredumi izveidot, tas nav baigi vienkārši, tas prasa laiku, lapu čaukstoņā un skaistojies bildēs un glācētajā papīrā, tad ir kaut kas tāds paši. Kaut kādā mērā noteikti, ka žurnāls ir nešis produkts. Un, manuprāt, viens no lielākajiem izaicinājumiem šobrīd patiesībā ir dabūt jaunās cilvēkus to jaunā paudzes tiem žurnāliem. Jā, kā dabūt, lai cilvēks lasa to žurnālu, tas noteikti dot arī viņam rokās. Un ļaut saprast, ka tas saturs, kas ir žurnālā, viņš tomēr feelinga ziņā. Nu, bieži vien, es nevarētu teikt, ka vienmēr kvalitātes ziņā, bet ļoti bieži arī kvalitātes ziņā viņš tomēr ir pārāks par to saturu, kas ir internetā. Tāpēc, ka tas internets saturs ļoti bieži mēdz būt nu, tāds ātri ražots ātrai patērēšanai, jo tev ir grūti noturēt ilgi uzmanību cilvēka. Tāpēc, nu jā, jautājums kā mēs to varam panākt, lai tā tradīcija, lasīšanas tradīcija turpinās, jo latvieši ir lasītāji, paldies Dievam, tiešām. Kaut kā līdzinējā praksa rāda, ka tas nestrādā. Es neteiktu, ka sievietēm nevajag kailas vīriešiem, protams, ka mums viņi patīk. Bet man nav atbildes par to, kāpēc šāda žurnāla nav aizgājuši. Tur ir tā atšķirība, ka mēs sievietes redzam, mums tā kā vajag vairāk mīlēt ar ausīm un ar sajūtām. Un tomēr mēs mazāk tā kā mīlam ar acī nekā vīrieši to dara. Tas ir, protams, tā kleibā neatrunama sastāvā. Man pašai liekas, ka tas ir baigi forši. Man ļoti patīk. Tās meitenes viss ir smukas, skaistas un pasakājums. Un arī ir milzīgi pozitīva enerģija jāklēltītas. Tas, kā mēs viņus atrodam, nu, tur ir dažādi ceļi. Piemēram, atceroties pirmo žurnālu, kur mums bija Anna Rozīta uz vāku. Tur, protams, mēs meklējām. Tāpēc, ka tas bija pats pirmais numurs, mēs gribējām meiteni, kas ir forša latviešu meiteni, kas ir, nu, ne gluži tauku meiteni, protams, bet kas tomēr iemieso šīs latviskās kaut kādas vērtības un arī pēc skaitā kaut kādas latviskās vizuālās iezīmes. Un mums, prāt, Anna ir paskaina un mēs bijām ļoti priecīgi, ka viņa piekrita arī mums nobildēties un viņa mužīgi mužos paliks pirmā Latvijas Playboy modeli un playmeiteni. Tas, kā tas notiek šobrīd, ir, jā, tad ir dažādi. Meitenes mēdz mums sūtīt fotogrāfijas, un tad mēs, jā, domājam, kāda mums būs konkrētā mēneša fotosesija, kāda veida meitene tur būtu vajadzīga. Gadās tā, ka mēs sadarbojamies fotogrāfiem, fotogrāfi arī pazīst meitenes, kuras ir gatavas un kuras gribētu parādīties žurnālā Playboy, un tad fotogrāfi viņas uzrunā. Sadarbībā ar mūsu draugiem, atbalstītājiem Radio SVH un šogad arī ar apakšveids ražotāju Volgu mēs taisam konkursu, kas ir Playboy modeļu meklēšanas konkurss. Pirmkārt, tāpēc, ka tas ir forši, protams, otrkārt, tāpēc, ka tomēr tas Playboy zīmols tas ir baigas spēks un tas var dot tiešām lielas iespējas. Un tā sistēma, runājot par Playboy, ir tāda, ka mums tas saucamais iekšējais tīkls, kur stāv visi šie ārzemju Playboy, tā skaitā arī Latvijas Playboy, mums visiem pieeja viņam, redakcijām, es domāju. Tā skaitā arī modeļu databāze ir startautiski pieejama. Un mums ir bijuši vairāk gadījumi, kad mūsu meiteņu bildes ir pārpublicētas citu valstu žurnālos. Teorētiski pastāv arī iespēja, ka, piemēram, kādai Playboy redakcijai tik ļoti iepatiksies šī meitene, ka viņa uzaicinās, piemēram, viņa bildēties pie sevis.
Un šobrīd noteikti, ka tas viens no lielākajiem mūsu veiksmes stāstiem ir Lingita, kura pagājušo rudeni devās uz Filipīnām, kur piedalījās šajā startautiskajā Playmate konkursā, un kas viņai bija vienkārši tāda pieredze, viņa atbrauca starojoša un pašapziņā pieaugusi un laimīga. Un, jā, tas ir iespējas viennozīmīgi. Tad ir svarīgi uzrīkstēties, jo es pieļauju, ka iespējams kādai tas ir kaut kāda savu komfortu robežu pārkāpšana, bet tas ir izaicinājums sev, tas ir baigi forši, man liekas, ka nu, tu tādā veidā atklāji kaut ko par sevi jaunu. Un es zinu, ka ir meitenes, kurām pēc šīs fotosesijas viņām tiešām ir arī pieauga šis pašnovērtējums un pašapziņa, tāpēc, ka viņas ir to varējuši izdarīt, un ka man ir 12 meitenes, 12 Latvijas meitenes, kuras var tikt Playboyā, ja, gada laikā. Tu esi viena no 12, tas ir vispār, nu, absolūti fantastiska statistika, manuprāt. Otrs, ka ir baigi svarīgi būt atraktīvai, un baigi svarīgi, lai nebūtu, nu, tā kā sasietai un stīvai un neiedomāties, ka tev ir kaut kāds viens leņķis, no kura tu tagad vēl šitā temēr bildējies forši, izskatos jaunai šitāds mērķīgi forši, bet nu, no tās puses nu, nekādā gadījumā nav vai tev vienkārši jāuzticas fotogrāfam, absolūti jāuzticas, tāpēc, ka viņš zina, kā ir labāk, jo mēs strādājam ar profesionāļiem, mēs nu, nestrādājam ar kādiem kaktu 5 dienu kursu pabeigušajiem bildētājiem, kurš nopirts fotoaprāt, un nu, tagad es fotografēšu, ja nē. Mēs baigi skatāmies, kas ir tie fotogrāfi, kuriem mēs strādājam. Un tā ir pilnībā jāuztic stilistam, jo tas, ko stilists var izdarīt ar cilvēku, bišķi uzliepot citādāk grīmi, bišķi sataisot citādāk maks, jo tādā ir pareizu apģērbu, tas ir fenomenāls pārvērtības. Un tā noteikti viena, ko izbaudīt un ko atklāt pašai par sevi. Jā, tas tā ir vēl viena iespēja, kā ļaut sevi pamanīt. Un ir cevišķi, ja ir doma, saistīt savu nākumu kaut kādā mērā ar kaut kādu nodarbu, kas tev prasa šo publisko sevis eksponēšanu, tad tas tev nāks tikai par labu. Viena no manām lielākajām autoritātēm ir mana priekšniecīga Garbunova, jo tas, kā viņa strādā, kā viņa jūt to, kā ir jāveido žurnālus, viņa arī ir bijusi man ļoti liela skolotāja, kad es strādāju ievāku, viņa pat veido šo žurnālu. Un viņa bija tā, kas man iemācīja par to, ka tev ir jāraksta ar sajūtām un teviem rakstiem ir jābūt nevis informatīviem klucīšiem, bet kaut kam, kas tev raistās sajūtas un domas un pārdomas. Un tas ir, nu tā ir milzīga bagātība, ko viņa šādā ziņā ir iedevusi. Un profesionālā ziņā, nu visu cieņu es redzu, uz kuriem es gribu tiekties kaut kad nākotnē, jo tas ir cilvēks, no kur noteikti ir vērts mācīties. Man absolūti fascinē Egilda Zirnis. Jo tas cilvēks ir tik mega talantīgs, tu vari sapņot par iespēju rakstīt tā kā viņš to raksta, bet tas vai ne tev ir dots, vai ne tev nav dots. Tu vari mācīties un tu vari ļoti daudz iemācīties. Bet Zirnis ir tik fenomenāls, kad viņš raksta un tas, kā viņš savirpina visu savu domu un savirpina tos savus tekstus, nu, tas ir saldais ēdiens. Tev ir jādara tas, ko tu gribi darīt. Un tā, lai tu ir prieks par to, bet ne, nu, tā, lai tu nemocītos, jo nu, tikko tu sāc mocīties, nav nekās atdevis, nekā rezultāti nav nekā. Plus tu esi nelaimīgs, lēnām paliec, līdz ar ko tu var kaut kādu nelaimīgumu sajūtu inficēt cilvēku savu apkārt, un tad vispār bad labor sākies. Tas ir baigi būtiski to nepieļaut, un es neticu, ja cilvēks ļoti grib, ka viņš nespēj kaut ko izdarīt. Nu, mums ir bijis ļoti daudz dažādu projektu, un nodrāst ir tā frāze par to, ka tu kaut ko gribi, tad visas pasaules sadodas rokās, okei, okay, viņi nesadodas rokās, jā, nu, mēdz būt visādi, bet, ja tu tiešām kaut ko ļoti gribi, tad tu atradīsi veidu, kā tu izdarīt un panākt to, ko tu gribi. Kas vēl man liekas, kas ir baigi būtiski, ka ir vajadzīgs, lai tev rūp tas, ko tu dari, lai tev rūp tas, kā ar tev cilvēku ir apkārt, lai tev rūp tas, kas iznāk uz tavam darbam, jo ir, nu, viena no lielākajām katastrofām ir tad, ka tev paliek viena alga. Ja tev paliek viena alga, ka tas viss ir norakstīts, tad projekts ir vienkārši aizmirst, bet jā, ir svarīgi, lai tev rūp.